Smaidīgs, priecīgs, pozitīvs un jautrs ir smaiļotājs Roberts Akmens. Jaunietis, kurš pasaules junioru čempionātā Ungārijā ieguvis sudraba medaļu, bet vēl pirms tam mājās atvedis zeltu no Eiropas junioru čempionāta smaiļošanā. Ļoti aizņemtajā darba grafikā Roberts ir atradis laiku, lai dalītos savās emocijās, atgrieztos bērnības atmiņās un domātu par nākotni. Es tā jau parasti esmu. Šeit mājās es ļoti retis tagad augusts, tagad man ir iedots brīvs līdz septembrim, bet tā es dzīvojos un trenējos un mācos Murjāņos. Mm. Bet ne lielajos Murjāņos, bet Jūrmalā, filiālā, kas atrodas Majoros Jūrmalā. Tur trenējās visi airētāji, kanoisti, smaiļotāji, tenisisti. Mm. Tā kā, un pa lielu pairējos šeit es tikai tā. Atpūšoties. Tagad tu šitā nedēļa būs man tāda, tā, kā lai saka, tāda darba nedēļa, visādas lietas jāizdara, un pēc tam mēs jau nākamdēļ, tagad piekdien, sestdien būs sacensības Valdemārpilī, kurās man obligāti jāpiedalās. Un pēc tam mēs droši vien Valdemārpilī tur būs nomet un gatavošos Latvijas sacensībām. Es biju diktam maziņš, nē, varbūt tā, es biju diktam tievs, un varbūt garumā es nebiju tik pats īsākais, jā, bet, nu, bet Dievs, es biju, nu, ritīgi, un bet tad, kad, nu, es te padās no pirmās klases mācījos te Jaunpagastā, Jaunpagastā skolā, bet bērndārzs, visi bērni man pavadīja stendē, stendes bērndārzā, un pēc tam, tad es pārcēlos uz šajienu, un te jau dzīvoju, nezinu, cik, 11 gadus, un tad, kad es mācījos Jaunpagastā, tur, tad man sāk iepatikties, nu, ritīgi sporta. Sākumā es no pirmajā klasītē neko nedarīju, nu, kā jau pirmklasnieks neko nedarīju. Un pēc tam es sāku iet modernajās dajās pie Oļošina, kaut kādus divus, trīs gadus. Bet pēc tam notika tā, ka nu, man kaut kā galīgi vairs negribējās. Un pēc tam es gribēju lielāku akšanu. Un ar ģimeni nolēmām, ka tu varētu iet airēšanā, smaiļošanā, jo tepat laivas būvē pārceļam ģimenes uzņēmums ir. Un tad šitā jau tagad 7-6 gadi jau, kad es airēju tā nopietni. Man bija tā, ka es sākumā gribēju hokeju nenormāli, jā, jo man ļoti patīk hokejs, bet es nekad nebija tā, es neslidojis, nespēlējis, neko man vienkārši patīk, kā tur uz ledu tur daudzās, jā, un bet tas baig dārgi un nebija īsti arī šeit dzīvojot, nav tik liela tā iespēja. Un teicu, ja tu, piemēram, tev nepatiks tā ērēšana, tu varēsi arī neērēt, ja negribi, jā. Bet tā kā es aizbraucu uz pirmo treniņu, es tur momentāli apkritu. Man bija tāda maza laiviņa vēl, un tad man bija galva ūdenī, un man bija tā ceļa, ka es noslīkšu, es neko negribu, un es vēl pēc tam peldēt nemācēju. Es, kad sāku ērēt, kas 2-3 gadus nemācēju peldēt. Jā, bet pēc tam ar laiku jau iemācījos, un tad es nebiju baili. Bet, nu, sākumā pirmo gadu noteikti bija ļoti baili braukt uz treniņiem. Bet, nu, es kaut kā to pārvarēju. Nu, man vispār tā, ka es to tik ļoti to neuztvēru, to airēšanu tā, tik nopietni, kā tur, wow, tur pēc pāris gadiem es tur varēšu braukt Eiropas un pasaules līmenī, jā. Sākumā es vispār domāju, ka tas kā man bija kolosāli draugi, tur forš, tās nometnes, tās sacensība, tas garš, viss tas varbūt ne tā airēšana, varbūt sākumā nebija tā, tas pats pirmais, bet tā kopā būšana ar visiem un tie draugi un tās blēņas, ko mēs darījām un meitenes un jā, tas jau vairāk man tā vairāk patika. Bet tagad jau vairāk un man tā kā sirdslēt, es nezinu, tas ir viss, ko es tagad pašlaik vēlos darīt. Darīšu vismaz kāds 10 gadus. Ka man bija gadu 11, 12 gadi varbūt, jo pirmā vasara man šeit aizgāja tikai tā. Vai arī kaut vai man šeit pirmajā vasarā jau es dabūju aizbraukt uz pirmajām sacensībām uz Salacgrīvas supersprint, kur bija 100 metri jāērē tikai, ja. Un tajā sacensībās laikam nebija aizbraukuši tie tā brīža līderi. Nu, kādi līderi 11 gados, nekas jau tur nevar būt. Un tā sacensības man izdevās kaut kādā veidā uzvarēt, un es ieguvu zelta medaļu, un no tā laika, laikam, es arī, nezinu, man es sāku izjust to uzvaras garšu, tā, tieksim, kaut arī parasti sēc maču vai kas, bet man tā sajūta, ka tu esi kaut ko
uzvarējis, kaut ko iegūs strādājot, ja. Tā bija superīga sajūta. Un tāpēc iespējams, kad arī man gribējās aizvien vairāk un cītīgāk trenēties, un, jo es gribēju atkal un atkal izjust to uzvaras garšu, pat tad, ja es paliku tur otrais vai trešais. Un man vienalga gribējās trenēties cītīgāk, lai es pēc tam var kaut kad būt arī pirmais. Jā. Tad ar laiku jau sāka tas izdoties, un jau šī ir piektā vasara, piektā sezona pēc kārtas, kad es Latviju spēju uzvarēt savā vecumgrupā pēc kārtas. Jā, un, bet tās vecumgrupas nav tikai mana vecumgrupa, bet tā vecumgrupa ir 96, 95 un 96, 97, ik pēc gada mainās. Un tad jau šitā ir piektā vasara, kad 200 metrus es spēju uzvarēt savā vecumgrupā. Tā kā karākās distancēs man ir tur grūtāk ir, jo tur, nu es nezinu, pēdējo gadu laikā es vairāk esmu tendēts uz īsajām distancēm, man trenē uz īsajām, jo uz garāku un īsāku ir ļoti grūti sagatavot. Un tāpēc mēs vairāk trenējāmies tikai uz vienu, un uz garākām distancēm man ir grūtāk konkurēt ar vienu tur puisi no Liembežiem, viņš ir ļoti ātrs uz 1000 metriem, piemēram, un uz garāku. Tā kā, bet nu, es esmu priecīgs, ka es varu 200 labi novērēt. Tā kā. Kā katram jaunietim, arī Robertam ir jāapmeklē skola, jāmācās un jāapgūst tas pats, ko mācās ikvienā vidusskolā. Starp skolu un treniņiem nepaliek daudz brīvā laika, tāpēc arī citu hobiju viņam praktiski nav. Bet viens no tiem varētu būt gulēšana, kas Robertam ļoti patīk. Kādreiz, es pat nezinu, ko var nosaukt par hobiju. Ja, tur. Nu, es nezinu, manuprāt, varbūt pirms kādu laiku bija kaut kāds hobijs. Man, piemēram, puzzles ļoti patīk likt. Man tur istabā, tur nezinu, pats, bet kastas ir vienkārši salīmēts un kaut kur aizdoci. Bet tā, tagad pēdējā laikā, pēdējos divus gadus vienkārši es visu mēģinu arī tā, lai man veselība ir turos. Un, nu, es tiešām pēdējos divus gadus visu sadod sportam. Tā kā laika nemaz nav, jo tā, kad es esmu murjāņos, es izpēju no rīta treniņš, nomazgājās, pēd, paguļ, pēcpusdienu atkal treniņš, nomazgājās, pēd un iet atkal gulēt. Jā. Tā, kad ir ziema, tad ir grūtāk, jo tad pa dienu nevar gulēt, ir jāiet uz stundām, tur var pagulēt. Bet tā nav, nevar, nu vienkārši nav laika. Baigi, tas viss, tas baigi prasas laika. Man patīk tur daudz sporta veidu, vai kāds sporta veidu stundas. Par matemātiku man ļoti patīk, tajās es diemžēl neguļu, jo foršas skolotāji un man diktam patīk. Man tur, šogad man bija ideja atzīme 9 matemātikā, tā kā, nē, normāli, es cenšos. Tad matemātika tā ir vienīgais tāds priekšmets, ko es tiešām tā ļoti cenšos. Tur vēl ir fizika un ķīmija, kādreiz es arī labi mācēju pagājušu gadu. Es vispār pagājušu gadu 10. Klasu mācījos Talsu otrajā vidusskolā. 9. Klasu mācījos Murēņos un tagad 11. Klasu atkal mācījos Murēņos. Nu, tur ir interesanti sanāca ar veselības problēmām bija. Un es vispār biju tā, kad man bija pēc 12. Gada Eiropas junior čempionāta, kur es biju 12. un 13. divniekā. Es atgriezos Latvijā un man bija nezinu, kaut kas notika, un man bija ļoti liels problēmas ar muguru, un es domāju, ka visu ir jābeidz ārēt, jo man ārsts teica, ka visu sportu tas vairs nevarēšu labi, ka es varēšu tur, nu, vismaz normāli pastaigāt vai ko. Un es tajā brīdī mācījos vēl Murjāņos, un ar ģimeni, ar tēti nolēmām, ka, ja tomēr nevarēs sportot, ka, nu, kad ir labāk, kad septembris, nu, lai vasaras beigās nomaina skolu nekā skolas vidū, tas ir grūtāk izdarāms. Un tad nomainījām skolu, es atgāju no Murjāņiem prom un aizgāju uz Talsiem. Es 6 mēnešus nevarēju trenēties, bet es braukāju uz rehabilitācijas centriem, lai savestu muguru kārtībā, jo, nu, sāpes bija ļoti briesmīgs. Bet ar laiku tā rehabilitācijas, gan es 2 mēnešus pavadīju rehabilitācijas centrā, centos savies savu kārtībā un izdevās, jā, un janvārī es atsāku trenēties, bet viss jau bija pa manīm aizmirstuši, viss jau domāju, ka es vairs netrenējos, kad, nu, ka es vairs neesmu, jā, bet viņi zināja, ja es vēl trenētos, es būtu ļoti, ļoti sīvs konkurents visiem, kas šeit Latvijā trenējās,
junioriem, jā. Un es janvārī atsāku lēnā garā, vingrojot turpinot, nu vingrojot ar muguru strādājot. Sāku strādāt aizvien intensīvāk. Aizbraucu bija aprilis, visi braukā, aprilī, martā visi braukā iz siltajām zemēm uz nometnēm, visi ainētāji. Un man nebija tāda iespēja, jo es tur neko tikpat kā vairs neērēju, netrenējos, bet es ļoti, ļoti visu to gribēju, jo es biju tad, kad es vairs pateicu, ka es vairs nevaru trenēties, es nezinu, es gribu tā kā tādā bedrē, man nekas vairs neinteresē, es vispār biju, nu, ļoti bēdīgs, nu, sašuts par visu, un bet kaut kā saņēmos, visu man palīdzēja, uzmundrināja, un tā, kad viss bija aizbraukuši siltajām zemēm airēt, es aizbraucu uz Mērsraga kanālu airēt, un tur treners Ziguris Zujovs dzenāja man tā, ka es nezinu, bet es tur paspēju, nezinu, varbūt 160 km nobraukt tikai, jā, cik pārējā nometnē es tur 500-600 km braukā, jā. Bet ar treneru izdomājam, ka, nu, varbūt tomēr varam labi, nu, patrenēties, jo, nu, nekas jau īsti nebija pazudis, tā sajūta vēl projām bija palikusi un tikai vajadzēja kārtīgi strādāt un kārtīgi uzairēt, jo tie kilometri man nebija, es nevarēju, nebija pārējais kārtīgi. Tad bija tā, kad maija sākumā, aprīļa beigās es ar skolu un ar treneru, kas man ir Murjaņos, kas man, nu, šobrīd arī tā trenē, bet Zīgs arī man ļoti palīdz trenē. Skola man iedeva brīvu, visu maija mēnesi man iedeva brīvu, un, nu, es tos visus darbus darīju aprīlī jau. Es jau zināju, ka maija mēnesi es gribēšu trenēties Murjaņos, tur trenēties un ainēt, un man maija mēnesi iedeva brīvu, un es aizbraucu uz Murjaņu un visu mēnesi trenējos tur. Un maija beigās bija atlases uz Eiropas junioru čempionātu, kas bija pagājuši gan. Treners nezināja, kā būs un tā, jo es biju ļoti maz airējis. Jo es pirms tam biju daudz dažādas sacensības, uz kurām es nemaz neaizbraucu. Es aizbraucu tikai uz vienām sacensībām tajā brīdī uz atlases uz Eiropas junioru čempionātu. Un neviens ar mani nerēķinājās. Iespējams, ka varbūt arī tas daudz nospēlēja, un man izdevās pārliecinoši uzvarēt to. Jā, ar visiem saviem, nezinu, 300-400 kilometriem. Un tad es uzvarēju viennieku, uzvarēju divnieku, bet viennieku es nobraucu tikai nedaudz lēnāk nekā divnieku. Un ar treneru runājām, ka brauksim tomēr viennieku tikai 200 metrus un viss. Pagājuši gadu tad es arī turpināju trenēties tur un aizbraucu uz Poliju, uz Poznaņu, uz Eiropas junioru čempionātu, kur neviens pilnībā no manīm neko negaidīja. Domāju, nu labi, es tur B finālā pa priekšu braukšu vai ko. Priekšbraucenā, pirmajā braucenā es izdarīju tur kļūdu, es pirmo smēlienu uztaisīju pīlītē turētājā, kur un es finišēju trešais savā priekšbraucenā. Savu pusfinālu es pārliecinoši uzvarēju. Es biju finālā 7. Celiņā blakus Portugālim, kurš bija ļoti, ļoti ātrs. Bet tajā dienā, fināla dienā, bija ļoti liela viļņi. Ļoti liela viļņi un vējš un pavējš. Un iespējams, ka tas nedaudz arī nospēlēja, jo es tajā brīdī nebija tik fiziski spēcīgs. Bet man bija ātrums, es biju viegls. Un citi pārējie smagajā buļi, kas tur airēja blakus, viņi vienkārši slīki nostajos ūdeņos. Es airēju, es nezinu, ne pa jokam, un izdevās iegūt otro vietu. Un treners vispār teica pēc tam, ka to, ko es tur izdarīju, tas ir vienkārši abrīnojami, jo tas nav tik vienkārši. Un tā kā es biju gatavojies, vispār ziemu nebija strādājis vai ko, un tāds rezultāts. Super. Un šo laimu šogad Tāls Novacs palīdzēja nopirkt, iegādāties. Tik paldies viņam. Mums ar to finansējumu ir tā kā ir reizēm. Un,
Man jau reizē man ir tā, ka man nemaz īsti negribas man dot, jo man ir tā, ka es esmu pagājušajā gadā tiku Latvijas Olimpiskajā vienībā, kur man arī neliels finansējums bija piešķirts sacensībām un nometnēm, bet lai inventāri iegādāties, man pišķiņ prīs bija. Jo tur pārējiem pasaules un Eiropas līmeņu airētāji, tas inventārs ir super līmenī, ir maksimāli pats labākais iedots, bet man ir pagājušajā gadā bija jāiztiek ar to, kas man bija. Bet šogad es domāju, ka man ir ļoti labs inventārs, un es esmu priecīgs ar to, kas man ir. Tā kā, paldies Talsēm. Kā kur laivi? Laivi var uztaisīt diktam labu, var uztaisīt tādu parastu, var uztaisīt arī sliktāk. Nu, man laiva ir no labākā materiāla, no karbona, no ogļu šķiedras, viss cauri uztaisīt, pēc tam viņa ir krāsota. Tā kā man laiva ir dārga un laba, bet man laivas var, piemēram, 12 kg, varbūt smagāk, bet nekad nedrīkst būt vieglāk. Tur cits laivas kanoja laivām, kanakiem jābūt 16 kg, ja nedrīkst būt mazāk, varbūt vairāk. Un ir ļoti riskanti arī, jo ir katrā vietā gan arī visur nesver laivas, ja, bet ja sver, tev jābūt svarā, bet katrā vietā gan arī savs var. Jā, piemēram, es Eiropā ar riskai, man bija 12.01, jā, tie ir 10 gram pa daudz. Tur var būt kaut kas var izmainīties, tur, tie 10 gram šurp tur, tas ir ļoti minimāli, jā, bet es uzskatu, pēc brauciena tā laiva ir gali ļoti slapi un iekšpusi slapi, protams, pēc finiša slauka, ja, bet visu nevar izslaucīt. Tāpēc arī es uz to mēģinu riskēt, tomēr, kas neriskē, tas nevinnē. Ja, tā kā es diezgan bieži riskēju ar kaut kādiem sīkumiem, varbūt daudz cits tur vairētāji vai smaļotājs smiesies par to, kad es tur kaut kādus tur piedomāju par katru sīkumu, bet tas sīkums ir tā, 1000 tad, ko es pazaudēju pasaules čempionātā, ja. Iespējams, kad kaut ko tomēr nebija izdarīts. Es domāju, to, ko es neizdarīju, es zinu, kur es savu kļūdu izdarīju, ko es varbūt izdarīju nepareizi vai pareizi, bet no tā es vienkārši mācīšos, lai nākamreiz tādas kļūdas, kā tur es nepieļautu. Ja, tā kā... Talismans man tagad ir šis, te. Tagad jau kādu laiku, un es nezinu, es klausās mūziku, daudz klausās mūziku, bet es klausos iespējams, ka savādāk man ir, labi, es neteikšu kādu man mūziku. Porš mūziku, man patīk teikt, ar to arī pietiks, jā. Un, protams, es ļoti cītīgi iesildos pirms lielām sacensībām man iesildīšanās, es stundu 20 pirms starta jau sāku iesildīties visas, jau noskaņojies un viss esmu tajā jau. Es tur stundu 20 izēju pirms ūdens, pēc tam nonāku, tur padzeros to, ko man vajag, un sāku lēnām pastaipīties, iesildīties, un 15 minūtes, 20 minūtes pirms starta jau es eju uz ūdens. Tā kā, bet tāda bagie rituāla, nezinu. Man šeit klausās mūziku tikai, un tas arī viss. Tā godīgi mainicīgs, es esmu ļoti sīkumaicis, un es uztraucos pa katru sīkumu, kas ir, jo pēc tam es izējuši cert, un es domāju, es kaut ko neizdarīju, tad varbūt, tad es ar sev īsti nesāku ticēt, jā. Piemēram, tā, kad es sienu laivu uz konstrukcijas, es vienmēr sienu tā, šādā te virzienā, kad pungals ir uz priekšu, jā. Ja ir otrādāk, tad es domāju jau, ka, ka kaut kas nebūs labi. Tāpat es arī vietā, kur tur laivas, es eju ar aizmuguri iekšā, lai vienmēr, kad es eju ārā no ēlinga, ir ar pūrnu, es eju ārā. Ar domu, ka tā laiva slīdēs šodien. Jā, tāpat tās arī es laivu kopju ļoti. Un, visādi sīkumi tur ir. Nezinu, kādi vēl ir. Nevar jau visu arī atklāt. Smaiļošana Robertam ir sirdslieta, bet arī tai dažreiz pietrūkst motivācijas, tāpēc viņš ir izveidojis īpašu video, kas palīdz motivēt ikdienā. Arī ģimene, draugi un treneri palīdz šajā jautājumā, jo, lai iegūtu izcilus rezultātus, ir daudz jāstrādā. Tāpat kā visiem jauniešiem, arī Robertam patīk vienkārši atpūsties. Atbalstīt, protams, ģimene, tu teici vispār, manuprāt, nenormāli lapojas ar manīm, jo tad, kad es atbraucu no Eiropas čempionāta šogad,
Pirmā cilvēka, kas pieskrēja pie manī, bija mans tēts, rītīgi apkams, saspied man nenormāli. Un, nē, es ļoti priecīgi. Man pašam ir tāda laba sajūta, kad viņš lepojās un priecājās par maniem. Tad man tāda motivācija vairāk tā kā trenēties. Protams, man atbalsta ļoti finansiāli. Man šogad atbalsta ļoti tālsi. Jā. Tagad draugi man ir ļoti labi, man ir tiešām ļoti labi draugi airēšanā, kas man atbalsta un zin, ka es varu, un ja es pasaku, nu, varbūt būs tā, pasaku, nē, tu klusē, un būs tā un tā, un tā arī būs, un tā arī bija. Tā kā, nē, man ir superīgi draugi, un treners man vispār ir bāja superīgs, gan Ziguri Zojovs, gan Aleksandrs Tumaškēvičs, kas ir Muļaņos, nē, super. Pagaidām viss ir tā kā vajag. Man bija pirmais video, es uztaisīju, nu, GoPro uzliku uz laivas un ar draugu kopā uzfilmējām vienu video, tādu foršu tā treniņu motivējošu video. Tā kā. Man arī reizien tā, kad, es nezinu, tā kā lai saku, pietrūkstā motivācijas, apstu noskatos to video un man agal viss ir kārtībā un es zinu, ko es gribu darīt. Man tagad vispār, tā kā es gatavojos pasaules čempionātam, mērā bija tik foršs laiks un visi tur raksta Twitterī, brauc uz jūru, peldās, sauļojās, tur, nu, visi kaut ko darīt, tur balējās vai ko. Un es neko no tā visu nevarēju darīt. Neko es saulē vispārībām, nu, cik uz ūdens bija, tik es arī varēju būt tajā saulē, jā. Bet pēc tam, tad, kad es to visu biju izdarījis, aizbraucu, satensību beidzies, es biju tik atvieglots, es varēju sauļoties. Pirmā, ko es izdarīju, kad atbraucu uz Latviju, bija no rīta man paredzēts treniņš, kurš man nenotika. Pirmais, ko es izdarīju, tas bija ielicu ūdenī un kārtīgi nopeldējos. Tā bija rītīgi pateikams sajūta. Vispār, ja es esmu tāds komunikables cilvēks, man patīk kaut kur aizbraukt ar cilvēkiem, tur izklādēties, tur aizbraukt, papeldēt. Pasauļoties. Bet, nu, tā airēšanas un veļošana tā es ir slēt, to neviens man šeit nevar aizstāt. Nekas nevarētu aizstāt. Šeit piecīdos, kad man pamodina, arī, ja man nepamodina, tad es guļu. Tālāk. Nu, es jau baigi ilgi nevaru pagulēt, tur varbūt desmitos, jo es varu noteikti esmu augšā. Es piecīdos, aiziet. Paēst, pasēšu pie datoru, tad es nāk ārā kaut ko pakņubinos un tā, bet tagad, es jau nezinu, katru dienu ir savādāk, jo katru dienu kaut ko citu dari. Piemēram, vakar es biju uz Talsēm aizbrauc, tur autoskolā iestājos, tur mats nogriez. Tur. tagad bieži braukāju stendi, jo tur vajag palīdzēt tur mājai jumtu jauc un liek jaunu virsu skurštiņas mūrēt un viss kaut ko. Tagad, nu, es saku, tu rītā braukšu uz Valdemarpilu, man ir treniņš rītā, tur ceturtdien braukšu, visticamāk, uz Rīgu, uz to rādio. Un piekdienas, sestdienas satensības, un tad jau nākamo nedēļu, es domāju, es visu pavadīšu Valdemarpilu. Nu, man doma palikt tur visu laiku, lai nometu un sagatavoties satensībām, jo šeit, kad es esmu mājās, šeit man ir ļoti grūti aizbraukt uz treniņu pāērēt, jo jābrauc uz ūšām tur. Un, tas dīķis, es jau teiktu pa dīķi, nu viņš ir 300 metru garš, nu tur es nevaru visu laiku griezties, braukt uz riņķi, jā, man patīk, ka es aizbraucu uz lienam galam, braucu apakaļ un kāpi karastā, jā, bet nu tur tāda iespēja nav, tur ir tā kā ir, bet nu man ir jāizteik ar to, kā, to kas ir, tā kā, un Muļaņos tā dzīve pavisam vienkārši ļoti, ļoti liela rutīna, vasarā, es jau teicu, tu pamosties, aizēj paēdi, atkal paēdi, pagulu, atkal paēdi, paēdi un atkal pagulu. Un viss. Nu, pa brīžiem, tu, pa brīdim, tu var tur pie datoru pasēdēt vai ko, bet tā principā tikai tur airēt. Nu, es arī braucu uz Latvijas Olimpisko vienību. Tur man ir ārsts, kas man dod visādas dažādas uzturu bagātinātājas preparāciju, kas palīdz atjaunoties, uzlabo fizisko formu. Protams, viss atļauts, jo tur dod tikai atļauts lietas. Fizioterapeiti, masieri, tur, nu, viss tā kā normālam sportistam arī pienākās. Un to es pagājušajā gadu nopelnīju, kad biju otrais Eiropā.
Un tad tagad tāda iespēja bija. Tagad iespējams nākamgad būs vēl lielāka iespēja, kaut kas varbūt labāks būs vai arī nebūs, es nezinu. Bet nu, tas pats noteikti būs. Super slinkums ir. Man tagad ir slinkums. Man, tad, kad ne, uz treniņu aiziet vai ko, man nekad nav slinkums, bet kaut ko citu padarīt. Man tāds slinkums, es neko negribu darīt. Es nezinu. Bet kas saistīts ar treniņiem, viss uz to man nav slinkums, bet... Tur aiziet, piemēram, nezinu, zāli nopļaut vai ūdeņus aiznest kādam vai ko, slinkums. Vakar, piemēram, es arī, bet man nav, ar riteni man gan nav slinkums braukt, vai šo vakaru jaunu, cik nu jaunu riteni, bet sadaisījām veco riteni manai, jo. Bet viņš cik nu jauns, viņš 25 gadus nostāvēja pagrabā manu opim, un es kaut kur pirms pāris mēnešiem viņu dabūju, tur bija jāsatais riepas, aizbraucām vakar sadaisījām, tad viet kā... Ar to pabraukājos, pēc tam atbraucu pagulēju. Man ļoti bieži patīk tagad pagulēt, jo skolas laikā nu, ir tā kā grūti pagulēt, bet tā man patīk gulēt arī. Nodarbojoties ar smaiļošanu, Robertam ir lieliska iespēja apceļot dažādas valstis, iepazīt interesantus cilvēkus un apgūt valodas, kas viņam palīdz veidot jaunas draudzības saites. Es biju, pirmā reize, kad es biju ārpus Latvijas, tas bija Lietuva, protams, kuro sadienas es dabūju foršu kausu. Tiešām foršu kausu, es varbūt vēlāk varu pēc tam atnest tās svarīgākās medaļas tur, nu, un kausiņas no tur Lietuvas varētu atnest mierīgi. Un, un uz Lietuvas vairākas reizes bijis, tur divas reizes pēc gada, nu, divas gadus pēc kārtas biju, kurš es arī uzvarēju pēc tam tās atnesības. Biju uz 6 gadus apakaļ, tas bija 2008. Gads, šogad ir 14. Jā. Jā, tad 6 gadus apakaļ es biju Ukrainā, Koveļā, tur bija 500 metri jābrauc, es nezinu, vai tur bija visi vai arī kāda tur grupa bija, es neko nesapratu, bet es biju otrais Ukrainā. Pēc tam... Es biju vēl pāris reizes uz Lietuvu, un tad es 12. Gadā aizbraucu uz Portugāli. Nākamajā gadā es biju uz Poliju, tajā pašā gadā es biju uz Čehijā, uz satincībām, kuras arī bija otrais. Polijā es biju otrais. Čehijā tur bija tās satincības, tas bija tāds Olympic Hope, tas ir tāda olimpiskā cerība, kur bija nu, mūsējais viens arī tur. Bija labi nostartējis, bija otrais, 200 metrus atkal. Un tad šogad es biju Francijā tagad un arī Ungārijā. Tā kā, tas arī īstenībā man tikti patīk, kad es varu trenēties, izbraukt ārpus Latvijas, un tu daudz pasaules valsts var redzēt citu, un tu neko daudz, ja tu neredzi, bet tā sajūta, ka tu esi citā valstī, un kaut ko, jo tomēr tu redzi no tās valsts, un tas man arī nenormāli patīk, un tas ir arī viens iegans, kāpēc es gribu trenēties un labi trenēties, labi airēt. Tā kā tas ir viens no tiem mums Kanādu. Man bija, pagājuši gadu bija pasaules junior čempionāts Kanādā, bet man nebija nekādas iespējas tur aizbraukt finansiāli, dēļ finansējumu. Bet tā, Kanāda noteikti uz Austrāliju vai Jaunzēlandu. Austrālijā es vispār gribētu noteikti kādu, nu, tā godīgi es gribētu Austrālijā dzīvot, jo tur var visu gadu, visu cauru gadu airēt. Un es nezinu, man patīk austrāliešu meitenes arī. Krieviski es māku sarunvalodā, jo man ir ļoti labs draugs no Lietuvas, ar kur mēs šogad Latvijas sacensībās startējām divnieki. Es biju no Latvijas, viņš bija no Lietuvas, un mēs labi startējām. Mēs nedaudz zaudējām Lietuvas stiprākajiem divniekam, kur pasaulē tagad bija 4. Vietā. Tā kā... Krievis normāli, angliski ļoti labi, es domāju, es varu runāt angliski mierīgi. Un man iepriekšējā angļu valodas skolotāja, kas man jāpagastā mācīja angļu valodu, viņi noskatījās manu interviju, kas man bija pēc Eiropas čempionāta fināla. Man tur francūziet interviju, protams, angliski, un es stāstīju, kā man gāja distance, kā es jūtos un tā, un viņi man pēc tam uzrakstīja, ka viņi ļoti lepojās ar manu angļu valodu, ka tas esmu malacis. Un kā, ne, nu, protams, angļu valodu es varētu vēl labāk runāt, bet ja es to angļu valodu nekādi nepielietoju, tad es viņu arī tā īsti neiemācīšos, tāpēc bija prieks, ka es visu kaut kur braukāju un mēģināju izmantot angļu valodu ļoti daudz un normāli.
Es domāju, es labi runāju angliski. Tā kā. Bet rakstīt, tas gan ir briesmīgi. Es nerakstīšu. Es nemāku rakstīt un es negribu rakstīt arī. Nē, es gribētu rakstīt, bet es nemāku vienkārši. Nu, es vienkārši nemāku, tur katrs vārds gan ir savādāk. Nu, es nemāku rakstīt, es varu pateikt to vārdu, bet neuzrakstīt. Es 10. klasē zviedru valodu mācījos, un tad, kad bijām pasaules čempionāti, es tur, mēs bijām draugi stāvējām uz ēdināšanu, uz pusdienās, un tur zviedru meitenes priekšā stāvēja, un es viņam pateicu, kad, lai pasaka vienu teikumu pa zviedrisku, kas viņam pateica, nu, tas teikums bija, kā tev sauc, jā. Un pa zviedrisku, protams, un mēs iedomājamies, latvieši runājam kaut kādu dažu vārdu zviedrisku, un tas meitenes priekšā sāks smieties, un zinu, ko viņi tur runā, vai ko, un tā to saruna ievirzīja, jā, un tad tā saruna aizgāja, un bija interesanti, tā jau tas draugs arī iepazīst, labi, kad kaut kādu valodu nedaudz zina, un tad vismaz ir par ko runāt, pasmieties, vai ko, interesanti. Nē, tu ziedrolu gribētu uz kārtīgāk iemācīties. Bet nu, nav jau laiks un iespējas. Kā atzīst čempions, smaiļošana nav tas populārākais sporta veids, bet viņš cenšas rast iespējas, kā to padarīt zināmāku. Nav populāri. Nu, bet nav populāri, es nezinu. Nu, tur mums ir federācijas direktors Ēriks Loks. Iespējams, zinat vai nezinat, tas nezinu. Viņš ir ļoti aktīvs cilvēks un... Viņam ir ļoti labas domas, kā populizēt to sporta veidu, bet mūsu federācijā būs noteikti kāds, kas būs pret, un nu, es nezinu, kāpēc. Nu, manuprāt, visur ir naudas, visur pamatā ir nauda, un to es nezinu, kā lai pasaka. Tur vienkārši ļoti daudz cilvēku, kas to negrib. Vienkārši viņiem pietiek ar to, kas viņiem ir, ja, bet tur, piemēram, bet pārējiem, kam... Talsiem, Ventspilī, tur Brocēniem, viņiem tom labi Ventspilī ir daudz ērētāji, bet piemēram Talsos, Saladsgrīvā, Brocēnos mums to ērētāji ir tik tam maz. Jā. Un kā piesaistīt, nezinām, un jo nav tas inventārs tik labs un tās bāzes arī ir tādas kādas ir un es nezinu, un tagad jau mūsdienās visiem pateikt tur pie datoru pasēdēt vai ko un Un viņi jau visi aiziet uz kaut kādu, nu, basketbolu, nē, nu, forši jau, bet, nu, es nezinu, es uzskatu, ka mums tas sporta veids tā smaļošana nav dikt populāra. Jā, tā kā. Man lielākā daļa draugi visi ir airēšanā, un šeit dzīvot, es dzīvot pilsētā, jā. Nē, es, protams, tiem saviem draugiem, tiem, kuros es redzu, ka viņiem varētu būt potenciāls gara auguma tāda, nu, tāda normāla. Es aizēju pamēju, un es saku, nu, nē, negribās, vai ko, nu, es jau netaisos piespiest tur, ja tu negrib, nu, labi. Bet, nu, ir man draugi, kas ir aizgājuši uz airēšanu, un normāli airē, un nenožēlo patīk, un, jo tas, ja tu aizēji uz to airēšanu, ok, labi, tur Valdemarpilī, tie apstākļi nav tie paši labākie, bet tev ir jāizbaut to, ka to bērnību tur nesēdēs, varbūt tur nebūs tev internets vai kas, bet tur es forši pavadīt laiku ar draugiem, tur iet ākstīties, nedarbas darīt, tur papeldēt, pāērēt, nu tā. Un tiešām kolosāli pavadīt laiku, jā. Un iespējams, ka laika gaitā tev tas ļoti iepatiksies, tev būs savu veidu, kaut kāds talants tevī būs, tu ieguldīsi darbu un iespējams, ka tu spēsi ņemt Latvijas mērogu sacensībās medaļas un gūt labs panākums un, kas zina, varbūt aizbraukt ārpus Latvijas un tur arī gūt panākums, jā. Viss uzreiz tik atvinā, tā vienkārši ir jāizbaut tas viss un tad arī tas nāks. Trenēties var jebkur Limbažos ļoti līdz vidusskolas līmenim, tur ļoti ir forši var trenēties un airēt. Nu, praktiski jau visur var tā forši airēt un trenēties, bet tā tik labi, kā Murjaņos, es uzskatu, ka nevar trenēties. Jā, tur, manuprāt, ka tur vienkārši, tur ražo čempions. Tur tiešām ražo čempions. Tur ne tikai smaļošanā, bet visos sporta veidos. Jā. Tur cik olimpieši nākuši tieši no Murjaņiem, tur kamaniņi braucēja, tur bobslīst, jā, un visi Murjaņnieki. Kā... Es arī esmu murjainieks. Es nezinu, manuprāt, es tā domāju, ka gara auguma vajadzētu būt. Bet var arī, nu, galvas tie sīksāks par manīm. Tas jau ir pats, jo, piemēram, olimpiskais čempions Edis McKeivers, kas 12. Gadu olimpiskās spēles uzvarēja,
nu viņš ļoti daudz īsāks, viņš man līdz šeienai. Tā zem padusas man apmēram ir, bet nu viņš ir ļoti ātrs, spēcīgs, nu. Nu, domāju, ka augumam nav tik svarīga, bet mums latviešiem, kas varbūt tie trenēšanās apstākļi no tik labi, tad labāk ir būt gara auguma, tad ir vieglāk. Tad ir vieglāk sākumā, jo ja tas gara auguma, tad vieglāk būs uzvarēt sākumā sacensības. Tā kā bija man. Metu 91. Nav diktam daudz, jā, bet priekš maniem. Mans augums man apmienina, es garāks vairs nebūšu. Smagāks noteikti, ka būšu, diemžēl, bet mans augums apmienina man. Roberts ir piedalījies ļoti daudzās sacensībās un pats vairs nespēja saskaitīt, cik apbalvojums ir guvis, bet par katru no tiem viņam ir patiesas prieks. Šito kruzīti man tagad bija pagājušajā nedēļā sacensības un mani apsveic viss skanēja federācija par to, ka es varu ļoti labi nostāpt gan Eiropā, gan pasaulē. Šitās ir mans sajūts, kad es pēc finišēju 20 metros Eiropā un tad jā, tad, nu, tā bilde izsaka viss. Man, nu, šitās divas ir 2010. Un 9. Gadā Lietuvā. Tad, kad es 2 gadus pēc kārtas uzvarēju Lietuvu savā vecumgrupā. Un šitā, man ļoti, es biju dikam priecīgs par to, ka man izdevās uzvarēt, jo tur vienmēr skaistas kausiņas deva. Nu, maziņu tādu, nekas jau no viņiem tur nav, jā, bet es nezinu. Tajā laikā es biju dikt priecīgs par šito tev vispār, jo tas super. Un šis bija, tā baigi teikt, 5 gadus apakaļ, jā, bet 5 gadus apakaļ es vēl labi skrēju. Tagad vairs nē. Bet, nu, šis bija, jā, tas otrā. Tad, nu, šitā ir medaļa, ko es dabūju pagājušajā gadā Eiropas junior čempionātā 200 metros. Nu, viņam bija šitik liela, jo bija 20 gadu jubileja. Un, jā. Pēc tam, tajā pašā gadā, jā, laikam, es biju aizbraucis uz pasaules junior čempionātu. Fui, pasaules junior, uz pasaules jaunatnes čempionātu, kur notika Račičē, Olympic Hope regate. Un, es biju otrais, kaut arī es vispār nebiju gatavojies, es vispār neko nedarīju pirms šīm sacensībām, jo es vispār biju domājis, ka es nekur nebraukšu, jo man nebija nekāda iespēja aizbraukt, un man neko tajā gadā vairs nevajadzēja neko, un es nekur nebraucu. Un, bet man 3 dienas pirms sacensībām man piezvana Jelgavas treneri un pajautā, vai es negribu pārstāvēt Latviju šajā sacensībās un ainēt viennieku 200 metros, es teicu. Bet man nav iespēja nekāda aizbraukt, viņi teica, ka viņi visu nokārtos, un viņi man arī visu nokārtoja. Un es arī aizbraucu, novērēju vienu distanci, dabūju sudrabi. Un pēc tam nākamā tāds, manuprāt, es nezinu, man viss patiekamākais bija šī maziņā medaļa no Eiropas junior čempionāta, Zelts, kuras man izdevās uzvarēt. Nu, es biju diktam priecīgs, varbūt tā medaļa salīdzinās šo te, kas bija pagājušajā gadā itāda, kāda ir nekāda, nu, kāpēc nekāda viņa Zelts, un pirmā vieta, super, man dikti patika, un, nē, es esmu diktam priecīgs, bet jā. Un, cik skaisti. Un pēc tam, manuprāt, vissvarīgākā un visaugstākā vērtējumākā bija, un man šķiet arī visskaistākā medaļa šī sudraba medaļa pasaules junior čempionātā. Pasaules junior čempionātā, kuras ieguva otro vietu, bet es zaudēju nieka 8000 daļas, tie taču 2-3 centimetri. Un, bet vislielākā škroba ir tā, ka es visu distanci gāju pa priekšu. Es visu distanci gāju pa priekšu, man gandrīz izdevās uzvarēt, bet, nu, Ungārs bija spēcīgāks, viņam bija Ungārijā, bet tā bija viņa māja trases, un nekas. Finišā iebraucām, nu, mēs abi divi kopā,
Jā, bet fotofinišā parādīja, ka nu, viņš tur bišķiņ priekšā. Un parasti pāris gadus apakaļ būtu tā, ka būtu neizšķirts. Jā, kad būtu 21. vietas, bet diemžēl nebija. Un iedeva man otro vietu. Bet nu, priecīgs esmu. No vienas puses man trenažu uzskat, ka tas arī ir labi, kad es šagad, tagad esmu otrais, nekā varbūt tur pēc pāris gadiem pasaules pieaugušu čempionātā vai olimpiskajās spēlēs, kad labāk, ka tagad otrais, nekā... Nu, man būs lielāks iegans tikai trenēties citīgāk. Man ir divi plauktiņi, gan arī spilni jau no medaļām un kausiem no kārtiem. Bet, nu, kausiņš ir tie vissmukākie, manuprāt, viena no smukākajiem, kas man ir. Un, bet medaļām tās man ir svarīgākās. Protams, bija arī pagājušajā gadā bija Latvijas jaunatnes olimpiāde, ļoti skaista medaļa, bet nu, es jau Latvijas mērogā bieži ņem vienties. Un bija pirms tam, nu, pārpa 100 man tagad ir. Jo pirms tam bija, šogad esmu dabūjis jau 22 medaļas. Un pagājušajā man bija pie 85 vai... Es neatsvaros, es vairs neskaitu viņus. Roberts ir Latvijas patriots un ir vienmēr gandarīts, ka sacensībās tiek pacelts Latvijas karoks. Un nākotnē viņš strādās vēl cītīgāk, lai Latvijas vārds izskanētu arī olimpiskajās spēlēs. Es vienmēr gribēšu pārstāvēt Latviju un būtu latviets, jo tā sajūta, ka ceļ Latvijas karoku. Tā jebkuru pirmā, otrā vai trešā vieta, ko tieši trešais vēl neesmu nekad bijis starptautiskās sacensībās vai no pirmais vai no otrais. Bet tā sajūta, ka tu ceļ to karogu, nu, ir super, superīga sajūta, un ja Latvijas himns, tad ir vispār superīga. Tā sajūta nav aprakstāms. Nē, ceļotājs es arī esmu, bet patriots es esmu ļoti. Jā. Man bija, piemēram, tagad uz pasaules čempionātu, bija vienīgais karogu paņēmis līdzi. Un tur, nu, es nezinu, man ļoti patīk, ka es lepojos, ka esmu atvēts, un es uzskatu, ka es tā kā arī... sev mēnēju prezentēt sev kā latvietu un es visiem, kas kaut kādiem jaunzēlandiešiem, ungāriem, es jautāju, nu, es esmu latvietis, tu zini, kur ir Latvija? Un saka, nē, es nezinu. Un tas visiem mēnēju, es biju par to ļoti dusmīgs, par to, ka neviens nezinu, kur ir Latvija, bet es visiem mēnēju tā kā pastāstīt, kur tā Latvija atrodas, un tad jau kaut ko mēnēju saprast. Un, man jau tagad ir ļoti daudz Facebookā draugu no visādām dažādām pasaules valstīm, tieši ērētāji. Un es jau gribētu, lai man būtu ļoti daudz draugu no dažādām valstīm, lai tagad, piemēram, es vairs neērēšu, bet vēl projām būtu draugi, es kaut kur aizceļoju to valstu un es pie draugiem varu palikt un viņi man parādīs kaut ko. Nu, tas būtu ļoti interesanti un forši. Un, manuprāt, tāpēc es mēģinu sadraudēties pēc iespējas vairākiem cilvēkiem. Es airošu, kamēr tikšu uz olimpiskajām spēlēm, noteikti es gribu uz olimpiskajām spēlēm, noteikti. Un cik tas ilgi man laiks prasīs, nezinu, bet es darīšu visu, lai es tur nokļūtu, trenēšos. Nu, domāju, man būs iespēja palikt nākamo un aiznākumu, un varbūt pat vēl pēc tam palikt un dzīvot Muriāņos. Mācīties augstskolā kādā, vai nu klātienē, vai neklātienē, nezinu, kā man es spēšu apvienot treniņus, bet tā, vienīgais, ko es stājos visas izdomājas, vienīgais, ko es nes izdomājas, tas ir, par ko es gribu mācīties. Es nezinu, es tiešām nezinu. Es zinu, ka es gribētu būt treners, bet man treners pateica, ka nu, ar to tu skaisti dzīvot nevarēsi. Un es nezinu. Nu, es nezinu, ko es gribu būt. Nu, es izdomāju, man vēl viens gads būs laika, es padomāšu un tad es izdomāšu. Nē, man jau visāds idejas ir, bet nezinu. Visi šie panākumi nebūtu iespējami bez apkārtējo cilvēku palīdzības, tāpēc Roberts visiem saka sirsnīgu paldies. Kamēr pasaka paldies, nu tā jāpasaka paldies ģimenei, tētim, mammai, māsām, par visu abiem treneriem, gan Zigurdam Zujevam, gan Aleksandram Timurškevičam. Aleksandrs superīgi sagatavojumi ar sacensībām. Protams, Talsiem arī par apsveikumiem visiem, par to, kā viņi man deva finansējumu, lai iegādātos labu inventāru. Federācijai, protams, viņi man nogādāja uz pasaules čempionātu bez saviem līdzekļiem. Federācijas prezidentam, kurš man tur mēģina savu manu personību, palīdz man veidot, ved man uz aicinu visādiem rādi, jo
visādiem citiem to cenītājus dod. Nē, paldies visiem daudziem cilvēkiem, tā kā super.